Jūlija mēnesī mums bija ieplānots brauciens uz Degoles pagastu. Tādēļ pirms tam tika izpētīts Degoles pagasts no vēsturiskā aspekta. Pētot Tukuma apriņķa pagastus, jāsastopas ar kādu īpatnību, un proti, ka tos nevar apskatīt un raksturot katru atsevišķi, bet gan kopā. Degoles pagasts izveidots 1990. gadā, kad Degoles ciemu pārveidoja par Degoles pagastu. Tajā tika iekļauta Praviņu pagasta rietumo daļa Irlavas pagasta un neliela daļa Lestenes un Tumas pagastu. Degoles pagasts savu skolu uzcēla 1882. gadā. Skolēnu trūkuma dēļ Degoles skolu slēdz 1929. gadā. Degoles muiža tika uzcelta 1880. gadā. Tā ir bijusi bruņniecības muiža. Tā atšķīrās pēc sava juridiskā stāvokļa un nozīmes. Pēc vietējo teiktā, šobrīd tā tiek izmantota kā sociālais nams, kas tiek izmantot sociālajiem mērķiem, izīrējot telpas ģimenēm. Degoles muižas teritorijā uz Lēzena pakalna uzcēla vējdzirnavas. Degoles vējdzirnavās ar vēja spēku pārtrauca malku 1963. gadā, jo 1955. gadā uztaisītie spāni vairs nebija lietojami. Tad tajā strādāja Trēdes dzimtes 3. paaudzes melderis. Pēc tam šajās dzirnavās vēl mala līdz 1970. gadam, bet spēka vietā izmantoja gan traktora motoru, gan elektromotoru. Senāk Degoles muižas teritorijā ir bijis kāds krogs. Par to liecina 1933. gada laikraksts Tukuma ziņas. Tajā rakstīts: pagājušajā nedēļā Tukumā no Degoles muižas iebraucis Kārlis Vizubs, lai nokārtotu neatliekamas darīšanas. Starp citu, tas no pienu saimnieku sabiedrības saņēmis 10 kg eksporta sviesta novešanai Degoles krejošanas punktam. Publikācija sākās ar to, ka skaistu acu dēļ neviens vien bekons un bullis noslīcis šņabe un alus glāzē, bet šoreiz kārta sviestam un pie tam vēl 10 kilogramiem. Kā jau parasti arī šoreiz Vizubs pēc veiktā darba iegriezies kādā krogā, pārēst pusdienas un iemest ceļa kāju, jeb iedzert. Pusdienas tomēr ieilgušas, jo atgadījusies ellišķīgi skaista meitene. Graķis pēc graķa un īsā laikā visi labie nodomi izgaisi. Kā sniegs pavasara saulē. Kas gan var atteikties no skaistu acu burvības, un tieši tagad pietrūka putra, jeb naudas. Ilgi nedomājot, uz steķi, jeb ķīlā, likts pirmais sviesta kilograms. Slāpes tomēr ar vien vēl vairojās, un drīz vien tam sekoja arī pārējie sviesta gabali. Pēc pēdējā kilograma beidzot pienāca laiks uz mājām doties, jo kam nav naudas, nav arī lustes. Pa ceļam tam iešāvās prātā, ka vairs nebūs labi, jo kā lai atdot uzticēto sviestu, lai izkļūtu no ķibeles, Vizubs ziņojis policijai, ka sviests tam krogū nozagts. Tomēr melim īsas kājas, un tā arī šoreiz nāca gaismā, ka sviestiņš vienkārši pārdots krodziniekam, bet naudiņa nosmiķota, iztērēta. Pēc rūgtām paģirām mainīgajam nāksies atbildēt nevien par uzticētās mantas izķērdēšanu, bet arī par uzraudzības iestāžu maldināšanu.